Re, viss ēters ir te! Un viena no praktiskām lietām, kas var glābt cilvēku dzīvības, karā ir maskēšanās tīkli. Tie pašlaik ir akūti nepieciešami Ukrainas karavīriem ne tikai, lai liktu uz uzskabēm, maskētu mašīnas bruņu tehniku, bet arī, lai aizsaktu humāno preču kravas. Šodien pretī Krievijas vēstniecībā Rīgā notika arī maskēšanās tīklu akcija, kurā varēja iesaistīties ikviens. Un par to Zanda Ozolbalode. Skvērā pretī Krievijas vēstniecībai uz metāla rāmjiem salikt iedzīvotāju ziedotie tīkli un audumi. Cilvēki sāk pulcēties rīta pusē un dienas laikā viņu skaits tikai aug. Daži griež, citi sien, vēl citi ik pa laikam uzmana, lai būtu kur siet un pārvelk tīklus. Mēs gatavojam lentas tam tīklam apmēram tā uz aci nomēram gabaliņu. Griežam. Solidarizēties pirmkārt ar Ukraiņu tautu, jā. Kuriem vajadzīga gal galā palīdzība, nu, reāla palīdzība, pinam tīkls priekš militāristiem. Tas tīkls nevar būt blīvs, tad liela nedabīga masa, tam ir jābūt nu, tā, kad noliek dabā, uzliek vēl lapas, atkāpjas 10 metru un to neredz. Un tādā veidā tas pilda savu funkciju, laužot kontūrus. Ieva Ādamsona ir tērpu māksliniece, akcijas organizatore, kas atradusi kontaktus Ukrainā, dzimtenes aizstāvjiem, kam nogādāt šos maskēšanās tīklus. Taču to veidotāji ir nevien Ieva pati, bet arī cilvēki visā Latvijas teritorijā. Akcija ir simbolisks nosaukums Elīza. Meitene, kas pasakā meža gulbji, pina nātru kreklus, lai izglābtu savus brāļus. Tā arī te. Sanākušie ukraiņus sauc par brāļu tautu. Mēs gatavojam aizsarga tīklus mūsu brāļiem ukraiņiem. Man šodien dzimšanas diena, un es nolēmu viņu nosenēt šādi. Atnākt palīgā, atbalstīt ukraiņus. Nu, svarīgi atbalstīt, jā, kā nu varam. Cik katrs varam, es domāju, mums ir pašlaik jāatbalsta un jādara, ko varam. Mēs esam Latvijas iedzīvotāji, un Ukraiņa šobrīd cīnās arī par mūsu brīvību. Līdz ar to mums ir jāpalīdz. Un, man ir ļoti liels prieks, ka šodien ir atnākuši tik daudz cilvēki. Un kopumā mēs noteikti uzvarēsim visi kopā. Un pēc uzvaras arī būsim visi vienoti. Starp tīklu pinējām sastopam arī dažas ukrainietes, kas bēgot no kara šeit ieradušās pirms dažām dienām. Ļoti patīkami. Man ļoti patīk palīdzēt. Te ir ļoti patīkami. Tāda atmosfēra, visi komunicē, palīdz, no daudumus visu kaut ko nes. Es redzu, ka Latvija un latvieši mums ļoti palīdz. Liels paldies Latvijai, ka viņi mūs atbalsta. Ļoti patīkami redzēt tik daudz cilvēku, kas gatavi palīdzēt Ukrainai. Zanda Ozolbalode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.